Un te apakšā ir pats foršākais. Number 2 priority. Pēdējo reizi, kad es braucu šo mašīnu, bija 2017. gadā. Tas ir ļoti nopietns jautājums skatītājiem. Vai ir laiks beidzot izvilkt ārā mietu? Es domāju, ka jā. Mēģinām pastumt. Es nezinu, vai es to viens izdarīšu, bet pamēģināsim. Ok, vienītī būs ļoti grūti. Ok, abort mission. Es viņu vienītī neizstumšu. Man nav miera, un es viņu gribu dabūt ārā, tā kā... Tas ir progress. Ņaķu mazulīt. Ņaķu. Very nice. Pastīties. Mēs jau esam izvilkuši diezgan ārā. Es te tik sen esmu šitā paklāja stāvējis. Stomjam viņu bišķiņu vēl ārā. Es viņu taisni smuku tur pa vidu. Okay, mēs vairs neesam tik tālu no finiša. Yes! Woo! Jā, ja jūs nezinājāt, tad man arī šāds braucamais arī. Oh, hell yeah! Look at this! Nemaz nav tik traki. Nē, nu nice, nu. Pirmā pozīcija ir izdarīta. Nākamā pozīcija, viņam maksimāli pacelt augšā. Jāņem nostur pāris lietas, plus vēl man arī viss salons ir izjaukts ārā. Ko es nezinu, vai man vajadzēja izdarīt īstenībā. Es gribu pacelt augšā pilnīgi visu, jo mums apakšā neizstās baigi spīdoši. Jā. Šo visu noņemt nost, tilts nost, plaukts nost, sasmilšot vai nesasmilšot. Te ir jāiegūda laiks, plus vēl ļoti daudz līdzekļu, jo mašīnai patika rūsēt Vācijā, un vācietim ļoti nepatika viņu kopt. Nu, pamēģināsim pilnīgi visu izkraut ārā no mietas arī. Un pastīties, kas tur iekšā notiek pašlaik. Es jau sen esmu bijis tur un neesmu skatījies, jo pēdējo reizi, kad mēs braucām uz šo mašīnu, bija 17. gadā. Viss, kas bija salonā. Protams, ka salonā arī nebija panelis, jo mums ir šāds skats šeit iekšā. Jo tas mums ir nolikts čūnītī. Un tad mums vēl bija bagažniekā šis brīnums, ko var vienkārši ar bišķiņu atdzīvināt, jo manējie tur ir diezgan slikti. Un tad mums vēl viss bremzes ir īstenībā. Cilindru remkomplekti, bremžu kluči, bremžu diski. Plus... Nezinu, kas tur ir iekšā. Skrūvas laikam, jā, skrūvas. Kas ir laikam viss no salona skrūvas, man šķiet. Un te apakšā ir pats foršākais. Polibuks jau visam. Tā kā viss apakšā ir ar polibuksiem. Tā kā mums ir tas jau. Mums ir vienkārši reāli tikai jāčinī un viss. Tā kā Kažiks beidzot ir pabeidzis iekšpusi te visu metināt, viss ir ar mastika brūnoks pārēc pāri. Tas nozīmē, ka mēs varam beidzot izmantot mēmāko krāsu kamerīti un varam nokrāsot salonu, ko es ļoti gribu izdarīt. Es sadarīju tā, lai tā kā nenokrāsot pavisam traki. Kurš praktiskais latvietis te vēl bišķiņ tā kā noķeram, uzlīmējam te augšpusē, tad pie logu pielīmējam šitādus te vadiņus. Priekšpusē. Inženieri, jā. Šito vajadzēja pacelt kaut kādā veidā augšā, un tādēļ mēs pielīmējam viņu šeit. Un tāpat arī otrā pusē, tur redzēt, ka tas vats aiziet tur tādā pusē, un tad viņš aiziet tādā pusē, viņš pielīmēts, viņš ir ļoti labi, tā kā var easy peasy krāsot pilnīgi visu pāri. Jāņem kamerītes rokās un jāsāk visu močīt, ja es gribu nokrāsot pilnīgi. Nav ko elpot, tā kā, ja jūs to darīt, uzlūciet kaut kādu masku. Priekšu kam? Bet safety number 2 priority. Masku nevar. Tu šito es no Kažika iemācīju. Tu strādā pie Kažika mašīnas, tādi ir noteikumi.
mans darbs te ir padarīts. Es gribu vēl krāsot, bet šitas ir sakrāsots. Es domāju, vispār, ka viņš žēlīgi pareizi. Tas likšanas pozīcija. Viņš jāņem ārā. Kāpēc? Un jāsatīra. Tā ko tur tīrīt normāli? Priekš Pajero ideāli. Tad vēl jābrīnās, ka te grīda ir kaut kāda svaigā krāsā. Ir jābrīnās, ka grīda savādākā krāsā. Nē, nevis savādākā, bet tīrā krāsā. Ej, tak tu nāk, saprati. Liekam kopā kažika mašīnu, jo vajag. Ko jūs Es viņam lamājāt? teicu, lai viņš ņem ārā to kaksi ārā, lai es varētu vismaz samazgāt tīri, lai vismaz vienreiz... Jā, tīri viņi pa cilvēki tīrs dzirdēja, pa kā Pajero. jūs Viņš būs uz 2 minūtēm tīrs, tu saproti? Būs vienreiz tīrs vismaz. Uz 2 minūtēm. Iedomājies! Tu stundu laiku savas dzīves, lai viņš būtu 2 minūtes tīrs, bļa. Bet viņš būtu tīrs. Tu nestrīdies ar viņu. Iestrīdēsim. Vajag šitajā te tagad, zin ko? Aliņu iedzert. Nu, taisnēsim. Kā ir man runā? Pastieties mēmākā krāsa. Nu, tas melnais kaks tagad visu tā traucē bojā pasauli. Tu tīrs, iedomājieties, viņš būtu... Vajag ūdeni. Man tieši čurāt gribās. Jā, Laurī, tu te bišķi pārcenties laikam ar to Pajero tīrīšanu. Bet viņš būs episks. Man patīk, kā Āris sejas izteiks. Pajero tuvojās strauji beigām. Pa šodien esmu salicis līdz galam salonu. Arī sagatavojis pakaļējo beņķu pārbūvēju. Tā kā palikuši pavisam daudz sīkumiņu, kas arī aizņems, protams, laiku, bet viss smuki salikts. Beņķis vietā, viss smuki. Nevar pārspēt tavu kodolu karu. Nē, bet saulīts nopirdās. Kas labs notiek, Kažik? Nē, lēnām vāc furnu kopā. Gribu padzerties? Labāk šito nekā nebūtu. Viņš Rebulu vairs nedzer pēc tā, ka viņš neapstiprināja. Slowboks aizgāja pie dieviem. Kā mums izstāst džips tagad no priekšu? Šeit būs vēmākais bobiks īstenībā, man liekas. Tas tā kā joga, kā mums sūti, kā tev nosaukt. Šeit kā mums otrs ir daudz. Jā, bet kad viņš būs gatavs, kā tev šķiet? Jaunadēļ. Jaunadēļ? Par cik jau pusmēnesi ar 39 esam nobraukājuši ar slimības lapu. Un pēc pāris dienām es braucu projām. Jāskrāmē 39. ir visas nepieciešamās detaļas, kas būs vajadzīgas, lai izietu apskati. Un iespējams, ka rīt vai parīt aizdzīsim Čomam, Reinim, mašīnu, kurš apsolījās, ka saliks visu un izies man viņu, kamēr es būšu projām, lai es varu atbraukt atpakaļ un man ir auto jau ir apskati. Tad mēs varam likt roceni virsū, sporta beņķi atpakaļ, bloķis atpakaļ, ko sāksim domāt ar vizuālo tēlu. Stūrīt ar tauri mēs jau uzlikām. Te mums ir jāpārtais priekšējām lampām štekeri. Reku priekšējās lampas mums ir. Tad mums ar mazo Nilu sanāca jaudīgs brīvdienas, kad mēs nospolējām visas riepas. Rekur iedosim Reinim, lai viņš uzliek svaigas riepas, jo tur nav riepu. Panna, reduktors, jādabū šitā apšīfka, pogulīts. Runājot par šito dampi, te ir Āmena baznīcā. Laikam ir izpūsta galdas blīva, bet tagad viņi ir izpūsta citā vietā. Un spiediens veidojās dzeses sistēmā. Lai arī cits pretīgi neizklausītos, es nolaizu ieļas korķi un viņš garšo naturāli pēc antifrīza. Un tā jau šitam arī jātais pilns rebilds tomēr. Tas ir ļoti nopietns jautājums skatītājiem. Ko mums darīt ar šo lūzni? Ar šo lūzni. Tas ir Arčus Bīteris, kuram ir te viss slikti. Te viss slikti. Te ir viss ļoti slikti. Teiksim tā, gandrīz nevienas dzīves vietas Bunžai. Bet godam pildīja savu karēvja pienākumu ziemā. Šitā ārka arī ir baiglavā. Ziniet, paskatieties kā. Mazu gabaliņu. Tur viss slikti. Kāds varētu piedāvāt sakarīgu E46 facelifta virsbūvi, sedans vai kupeja. Vajag virsbūvi ar dokumentiem. Ja kupeja, tad vajag ar virsbūves detaļām. Bet ja sedans, tad mēs varam iztikt bez durvīm, tur kapota, varbūt pat spārniem. Baigi jaudīgs. Tas tur baigi jāpierod pie viņas. Nav tā kā žurkai, ka jāgriež atpakaļ vēl pašai. Man ļoti patīk, ka tā kā mēs īstenībā nemaz nebraucam. Komentāros prasa mani vairāk, jā. Nu, tad lūdzu, mana mašīna tieši to prasa.
vairāk. Notika tā, braucu, bišķiņ pazuda bunduls. Nu, tagad sanāks tā, ka būs jāmetīna klāt. Cerams, ka samazinās, jo izskatās, ka tur bunduls ir makenīt izdedzis. Un kādam īsam brītiņam līdz motoru svapam kaut kad maši izturēs. Cerams. Mana mašīna jūg pa detaļām ārā. Viņa laikam grib svapu ātrāk, tā kā cilvēki. Iesakiet, ko iesvapot kompaktā vispār. Kurš tā mazā kompakta kaudze varētu braukt ar kādu motoru. Man pagaidām ir 2 varianti, bet varbūt jūs varat ieteikt vēl kādus variantus. Sākšu tīrīt, mēģinās precīzāk nevis sametināt, bet kaut ko sapļūtīt. Nu ko, bušņi attīrīts būs. Te vēl ir orģinālais kaut kāds pelicis, jo, nu, varbūt redzat, tur ir viss slikti LVT bunduli. Jau pat turās uz 2 punktiņiem, var braukt tālāk. Es nav metinātājs, bet nu šitam vajadzētu kādu brītiņu turēt. Jūs tikai paskatās. O, ļautiņi. Nav jau tas pats skaistākais mētinājums, jā, bet nu... Pagaidām turās. Bet tā jau tas izpūties viss ir, kur te ir kaut kas pūš cauri. Te pūš cauri. Es pat nezinu, kas tur... O, Johaidi. Sveika, Eļa. Man karters nav puš ar savu zemo mašīnu. Nu, būs pa smuko, vai ne? Es ar tā domāju. Nu, bez šķība tomēr sanāca. Nekas sajies. Kādu laiciņu atpakaļ es iegādājos sev šo mašīnu. Mazda Miata NA versija. Pēdējo reizi, kad es braucu šo mašīnu, bija 2017. gadā, kas ir nu jau 7 gadi. Tad beidzot šodien esmu izlēmis to, ka jāceļ augšā mašīnas aizmuguri, jāņem nost aizmugurējais tilts un jāpačeko, cik tur traki vēl būs un jāmēģina kaut kas restaurēt un jāčinī. Bet kas par tai mašīnā te ir labs? Šeit ir mēmākais, trakākais 1.6 dzinējs standarta NA. Un tas ir kabriolets ar pop-upiem. Tādēļ jautājums jums, skatītāji, ko mēs, piemēram, šeit varētu varbūt iesvapot, vai arī ko mēs varētu izdarīt ar dzinēju, kad mēs šo mašīnu būsim sataisījuši priekš skates. Bet sākumā es domāju, mēs varētu dabūt skati ar to pašu dzinēju, un tad kaut ko sāk domāt, varbūt kaut kādu citu dzinēju, varbūt turbo dzinēju to pašu, vai arī ko darām ar šo. Sākam arī Miatas projektu, ceļam augšā un ņemam pilnīgi visu nost aizmugurē, jo te ir ko darīt. Jā, te ir ko darīt. Situācija mums zem mašīnas, var sakot šādi. Te ir tiltam ļoti daudz rūsa. Un es vienkārši viņu visu gribu noņemt nost, visu šo aizmuguri noņemt nost, jo tur tālāk, kas ir šī puse, tā puse, vairs nav tik traģiski. Viss lielais sliktumiņš ir palicis šeit, ko vajadzētu noņemt nost un pārčikot, kas ir vēl dzīves, ko var restaurēt drusciņi kaut cik labi un tad likt atpakaļ vienkārši kopā. Bet mums ir, var sakot, es tā domāju, ir viens skrūvs šeit, tad 3 skrūves perimetru taisni. Tas ir 4 skrūvs tajā pusē, tas pats arī otrā pusē 4 skrūvs. Tās mēs dabūjam nost, dabūjam arī amīšas nost abās pusēs, protams. Tad mēs visu varam laist lejā un pēc tam pilnīgi visu atsevišķi taisīt vaļā. Būs mājas gaņāku čakars dabūt šīs visas skrūvs nost, jo nu, viņas ir ierūsējušas labi. Es kaut kādu nedēļu vai 2 vai pat 3 vienkārši pūtu virsū tām skrūvēm, kas ir ārpusē. Miata project, let's go! Galīgi šito negaidīju, bet rūsainais uzgriežas reāli atnāca vaļā. Bija bišķiņ jāpadauz, nebija jādomā ilgi, un viņš atnāca vaļā. Lai saprastu, kāds man te lietus ir, tad es to pats parādīšu. Jo katrs sitiens ir vienkārši labs lietutiņš. Jā. Normāli te pildās visu rūsu, tādēļ arī jāņem no šis viss. Šī mašīna stāv 7 gadus. Un nezinu, cik ilgi vēl šis viss nav taisīts vaļā. Kaut kādā veidā mums abi uzgrieži ir vaļā. Ļoti labi. Man par šiem bija lielākā šaubas, ka viņas atnāks vaļā, bet, nu, ja šī atnāca, tad tiem 6 arī atnāk. Tur nav variantu. Tā kā taisam to arī vaļā. Nu, ja neteic kaut kur klāt, tad bija jānoņem ritenis. Es negribēju sākumā viņam nost, bet te ir ļoti ērti. Bang, bang virsū un viņš ir vaļā. Šie visi 3 ir atnākuši vaļā. Šeit. Šeit. Un tad vēl viens šeit. Otrā pusē vēl palikušas šīs 2 skrūvas. Pašlaik sekmīgi īstenībā.
Bet saka ļoti skaisti. Vidāji būs ar vaļā. Bišķīt sačakarējos jums tur stāstot. Tur 3 un tur 3. 2 uzgriežņi, 1 skrūve. 2 uzgriežņi, 1 skrūve. Šīm 3 lietām turās viss pusrāms aizmugurē. Šīs centra vispār bija ausis tā kā reduktoram. Bet kas vēl mums ir jādabū šos 2 garās skrūves vaļā, kur ir uz 19 arī. Es ļoti ceru, ka viņas nenolūzīs. Jo viņas nenāk vaļā, galīgi nenāk vaļā. Un es paspēju jau nolauzt te 1 skrūvi. Bet, nu, tas vienalga. Mēģināšu dabūt šīs 2 nost. Un ļoti cerēšu, ka nesalūzīs. Šīs garās skrūves arī iznāca ārā veiksmīgi. Šeit viņas 2 nāca iekšā. Tad te ir tāda tapiņa, kura jāizsit ārā. Uz leju tā kā ieliek skruģīt un sit ārā pa abām pusēm. Mums tomēr jānoņem bremzes, kuras mums turās uz 14. muciņu. Ļoti vienkārši, re, kur augšpusē viena. Izņemt jau ārā, bet otrā pusē mums vēl ir, tad re, kur otra pusē. Var sakot, bremžu līnijas man vaļā noteikti, bet mums palikušas 6 skrūves, lai attaisītu visu aizmugurējo tiltu, tā kā taisīsim vaļā, vienkārši nolaidīsim lejā un skatīsimies no tā, kas vēl ir jātais vaļā, bet jā, atstāšu jūs timelapsā un ņemam nost. Galīgi aizmirst. Amīši tā kā arī jāatver. Šeit ir skrūves un aiz šī pasākuma ir skrūves. Situācija mums ir šāda. Tilts jau ir vaļā, bet mums tagad traucā pēdējā lietiņa, kas ir kārdāns. Viņa jāatbūv vaļā, un tad mēs varam nolaist līdz galam tilta, bet kārdāns pašlaik čakarē prātu. Vēl drusciņu un tilts aizmugurējies pilnīgi viss ir nost. Viss netīs un asiņains. Ceru, ka šis nāks ārā. Uga, buga, uga, buga. Nē, nu viņš tā kā panāca šitējien. Ir. Kustās, kustās, kustās. Vai kārdāns iznāca ārā? Cik viņš varētu svērt kaut kādus? Šo viņš nāk Savu 60 kg taču tas tilts svēr. Viņš nāk lejā. Pagad, Kas tur lauž? Tas tur ir vādi. nu jā, noteikti no reduktora, vai ne? Iekāds ātrums sensors, ABS kaut kas tāds. Jā. Oho, sveiki. Quick release. Ātreiz. Ātri un nesāpīgi. Very nice! Ko tu vari, Laurīt, pateikt par šo? Vismaz tagad esmu daudz ko iemācījies. Tas nav BMW. Tas jau pirmā pazīme. Tas ir kaut kas cits, un tu tagad mācies no jauna visu. Tas ir Japāns. Tas ir Japāna, kurš man ļoti patīk, bet anyway, lieta tāda, ka šito tiltu mēs mēģināsim visu izjaukt. Un Izdarīt tā, lai šitien vairs nav. Jā, lai nekādas. Kraukšķītis. That's so bad, that's not good. Lai šito kraukšu visu noņemt noslēdzēs, visu atskrūvēsim, noņemsim, un kaut kādas detaļas ir jau man citas. Visas bremzes jau ir sapirktas, man ir visas polibukses jau sapirktas. Šodienai šis pietiksies, tā kā tiekās jau nākamajā dienā. You know what it is? That is MX-5. Īpašs prikals. We gonna make some money, my friend. Tur ir Baltijas cilvēki. Nē, te ir apdegušais gals. Te ir zelta gals, kur var redzēt visu. Baltijas cilvēki ņem ārā katalizators un nodod, jo nevajag šitādām mašīnām katalizators. Tas nozīmē money!
Money shift. Money shift, make some money. Naudas maiņas punkts. Cerams, ka tam mjata iedos vismaz kāds pāris eiro. Man čomiņš pirms 7 gadiem, 7 laikam, atdeva savu veco jumtu. Tad šitais mans vecais jumts iesam izkastē. Nē. Šī to vēl var kādam uzdāvināt. Nu, varbūt, jā. Ja tev vajag jumtu, tad dod ziņu. Starp citu, ja tu šo skaties un tu esi krāsotājs, precīzāk krāsotavas firma kaut kāda, tad šī mašīna grib krāsu. Tā kā, if you wanna sponsor, hit me up. Tā kā jā, jaunieši, vispārējie skatītāji, lūdzu, iekomentējiet, kad šitai mašīnai jābūt gatavai. Tik krūtos, nevar. Šī mašīna vienkārši insane. Nereāli, nereāli. Tāds flashbacks pirms 7 gadiem brauc. Nu, kā jau vakar stāstīju, ņemsim viņu augstumērā tiltu. Mēs esam viņu izvilkuši ārā no turienes, dabūjuši ārā bremžu līnijas. Precīzāk vienkārši nokniebuši, godīgi sakot. Ņēmām nokniebām un izsitām ārā šo pusi, kur stāvēja šeit. Nu, izvilkām viņu ārā. Nu, tādā lēnā garā ņemsim pilnīgi visu nost. Reāli viss ir uz 14. muciņas. Uzgriežas, skrūves, vairāk un mazāk, un vēl bišķi 17. 19. jāņem un jāskrūvē viss lēnā garā nost. Kā arī kardāni noņēma nost. Tur vienkārši bija jāizsit skrūves, tad viņi paņēma un izsit ārā. Tās arī iznāca ārā un kārdonu mēs noņēmām nost un nolikām tur stūrītī maliņā. Šito visu jaucam ārā, lai ir paliek mums tikai pusrāms pliks, lai mēs varam viņam pāriet pāri kaut kā ar smilštrūku un skatīties, cik sliktā stāvoklī viņš ir. Nu, viņš nav labākajā stāvoklī, jā. Man cits pusrāms nav un cits pusrāms arī maksā diezgan lielu naudu, man tāda nauda pašlaik nav. Tā kā nozīmē tas, ka mēģināsim restaurēt šo pašu. Welcome to Māmais vārds. Hello, labdien! Pagarinātāji? no Dankrata. Forši darba apavērtīgi. Šitie mēmākie. Kick rocks. Nu, vairāk vai mazāk te viss ir atskrūvēts, izņemot ķēgas pie stupicām un pašā mīkšu nav vaļā, bet tos pēc tam attaisīšu vaļā. Bet Viņš neataisīs, viņš vedīs uz gāražu. atbrauc cipa tagad, viņa visu izdarīja. Viņš vispār melo. Jā. Viņš neko nedara. Tikai Mums ir prūfs, es te visu tādu saskrūvēju. Jāsavāc. Šis ir bardaks. Tagad no katras savas mašīnas pēc remonta saslauka maisiņā visu rūsu un lietas skoču uzlīm. Miata 2024. Cilvēki daži no ceļojumiem ņem smiltis burciņā ķipā par... Ka varēs suvenīri pirkt no Miatas. Divi dūri. Bang bang!